2017. gada beigas un palikušas ir tikai dažas stundas gandrīz. Nu, dažas, nu, bet nu, nu, cik stundas palikušas? 4, 6, 8 stundas. Nav daudz, ne? Un beigsies šis gads. Vairāk nebūs šis gads. Viss. Latviešiem ir tāds ticējums, kā jauno gadu sagaidīsi, tā arī to nodzīvosi. Kā sagaidīsi, tā nodzīvosi. Tāpēc es saku, nevajag piedzērties. Tā viss gads dzers. Nu, var būt par laimi, tā arī ir. Bet es domāju, ne gluži tā ir, kā nodzīvosi, tā sagaidīsi. Bet es saprotu, ja tu šo gadu esi nodzīvojis, šo gadu nodzīvojis, un esi 2017. Gadu analizējis, kā tu viņu esi nodzīvojis, ja? Tad tu ieejot nākošā gadā, tu nodzīvosi to gadu tāpat, kā iepriekšējā. Un neko jaunu nesasniegs. Tāpēc mums katram vēl palicis bišķiņ laiks, jāizanalizē, kā tu esi nodzīvojis šo gadu, jāpārdomā. Tāpēc mums visiem būs šodien uzdevums. Es tā arī. Sapratu, ka mums visiem šodien vajadzētu uzdevumu. Tādu uzlikt sev uzdevumu. Jūs jau to varat pieņemt vai nepieņemt, bet es sev uzlieku sev uzdevumu. Jo mums uzdevums ir analizēt aizvadīto gadu un padomāt, ko mēs gribam 2018. Gadā sasniegt. Lai mēs spētu ieraudzīt savus sapņus 2018. Gadam. Tāpēc, ka tas ir nopietni, mums vajag dzemdēt šos sapņus. Lai tie sapņi mums būtu mūsu zemapziņā, mūsu sirdī. Un kaut ko jūs esat ieplānojuši, nu kaut ko tālus priekš, un kaut ko domājuši esat. Ko darīt nākošu gadu, ko izdarīt, ko pārmainīt savā dzīvē. Ir aigat, tu kaut ko padomāt. Mums vajag tā sevi to dabūt iekšā. Lai mēs pēc kaut ko tiecamies, lai mēs vēlamies kaut ko iekarot. Lai mēs nedzīvojam tāpat vien, bet ticam, ka būs viss labi. Zin kā ir forši? Dzīvot ne tāpat vien, bet ticēt, ka viss būs brīnišķīgi. Grib tā dzīvot un ticēt, ka viss būs ļoti labi. Labāk nekā šitā gadā. Būs labāk nekā šajā gadā. Daudz. Jo, kas ir ticība? Kas ir ticība? Jo ticība ir stipra paļaušanās uz to, kas cerams, pārliecība par neredzamām lietām. Ticība ir stipra paļaušanās uz to, kas cerams, pārliecība par neredzamām lietām. Ebrejiem 11.1. Tas nav kaut kas abstrakts, pareizi. Tas ir reāls lietas. Tās mums jāzina. Mums jāzina, uz kuriem mēs ejam, kur mēs dodamies. Lasām vēlreiz jaunā tulkojumā, kā rakstīts. Tas bija vecā tulkojumā, bet jaunā līdzība. Ticība cerības pamatā, tu rakstīts. Tā pārliecina par neredzamām lietām. Ticība pārliecina par neredzamām lietām. Tātad šī dievkalpojuma tēma bija ieplānot 2018. Gadu. Vēl var otru nosaukumu dot. Ieplāno savu nākotni. Un ja tu tagad sapratīsi, ko es tev tad pastāstu, un to pieņemsi, ticu, ka tev būs svētīgs 2018. Gads. Bet sākumā nedaudz parunāsim par ticību sākumā, par ticību. Jo mēs visi esam ticīgi cilvēki, esam ticīgi. Jā. Liekas, visi cilvēki ticīgi. Īstenībā, ja tā parunā, īstenībā visi cilvēki ticīgi. Tikai, kam tu tici? Viens tic tam, viens tic tam, viens tic tam. Bet ticīgi jau īstenībā, ja tā padomā, visi cilvēki. Viņi kaut kam visi tic. Cits tic nanam kaķim, cits tic horoskopam, cits tic. Tam, cits tam, bet kaut kas jau, kaut kam jau katrs tic, es domāju, kaut kam tic. Bet mēs runā par tādiem ticīgiem kā cilvēkiem, kā mēs esam. Par to ticību šodien ir tā runa. Es zinu, kādi ticīgi cilvēki, es sapratu. Ticīgi cilvēki nav tādi, kas muļķīgi tic un sēž mājās un sapņo, ka vienu brīdi pamodīsies un zemes pilvēm viņam būs miljons dolāru. Nē, tāda nav ticīga cilvēki. Ticīga cilvēki saprotoši ļaudis. Jo vēlreiz lasām, ticība ir cerības pamatā, tā pārliecina par neredzamām lietām.
Tātad ticība veic to, ko sagaido, uz ko mēs ceram. Un tic tam, kas nav, bet kas būs. Sapratāt apmēram, kas ir ticība? Kas nav, bet kas būs. Tu tici tam, viņš pašreiz tev nav tas, bet tu tici, ka tas būs. Nu, es pastāstu šī ilustrācija tāda. Piemēram, sieviete, ja? Sieviete, nu, kāda sieviete? Nu, tāda ilustrācijas. Sapņo par māju, ja? Bet māja viņai nav. Māja nav, bet viņa sapņo. Nu, cilvēki, kas sapņo par māju, pareizi. Ko viņa dara? Kas ir jādara šai sievietei, kā es domāju, kad viņa sapņo par māju? Strādā. O, viņai ir jāsameklē internetā, vai citur sev māja, un jāsarūpē līdzekļi, pareizi, līdzekļi. Līdzekļi jāsarūpē. Normāls, ticīgs cilvēks sāk sapņot par māju, kad viņam ir priekšnosacījumi, pareizi. Ir priekšnosacījumi tam. Vai tu esi, piemēram, nekārtojies darbā? Pirmkārt, tev ir, lai tu sapņot par māju, tev vajag darbs, pareizi? Kā tu vari sapņot par māju, tev nebūs darbs? Tev vajag darbs, kad tu sapņo. Tev vajag kaut kādu priekšnosacījumi. Jo tu esi taču ticīgs cilvēks. Tu neesi muļķis, tu esi ticīgs cilvēks. Saproti, ko es gribu pateikt? Jo mēs esam ticīgi un gudri cilvēki. Ja tev nav priekšnosacījumi, lai to māju dabūtu, tā ir muļķīgi sapņot par to māju. Tu vari sapņot līdz savas dzīves beigām, to māju tev nebūs. Ja tu neies strādāt un nedomās, kā to māju dabūtu, kā tu viņu var nopelnīt, tu jau nebūs tev tā māja. Neviens jau no debesīm tev nemetīs to māju, pareizi. Tev jāizdomā, kā viņu var dabūt, kā nopelnīt. Nu, veidi visādi, kā tu vari. Tik pie tās mājas. Jo ticība nav nekas kaut kāds tāds abstrakts. Ticība ir reāla lieta. Ticīgi cilvēki var nosaukt par sapņotāju. Sapņotāju. Ticīgi cilvēki sapņotāji. Un ja tu esi pa īstam ticīgs cilvēks, tu sapņo par kaut kādiem mērķiem, noteikti. Sapņo par mērķiem un ej uz tiem mērķiem un domā, kā tos mērķus sasniegt. Pareizi? Domā, kā viņus sasniegt. Soli pa solim. Soli pa solim. Ej uz saviem mērķiem. Tur taču Čarlis arī ej uz kaut kādiem mērķiem, pareizi? Ej mācies, kaut kur domā, kaut kur dari, pareizi, lai kaut kas būtu, kaut kas sasniegt, kaut kāds nākotnē kaut ko, pareizi? Un ja tu ticēsi un centīsies un darīsi, es ticu, tev viss izdosies, ko tu esi iecerējies, pareizi? Cilvēkam viss izdosies. Tā ir ticība. Tāpēc ticība ir cerības pamatā, tā pārliecina par neredzamām lietām. Viņi tev pārliecina, saprot? Tu tā sapņo, ka tu pārliecini, man būs tas, es zinu. Es darīšu visu iespējamu, es strādāšu, es pelnīšu, nu, man būs biznesa, nevienāk kaut kas, bet ja es tur pirmajā sapņo par māti, es zinu, ka viņi man būs. Es darīšu visu iespējamu, ka man būs tam māti. Un šodien mēs darīsim to, ko mēs esam nolēmuši, un ticēsim tam, kas mums vēl nav, bet drīz būs. Ja? Mēs sapņosim par to un ticēsim tam, kas mums vēl tagad nav, bet kas mums drīz būs. Ticēsim neredzamajam. Ticēsim un darīsim visu to, ko mēs esam saplānojuši 2018. Gadam. Un ticēsim, ka tas viss, ko mēs esam saplānojuši, mums izdosies. Forši? Es pateikšu, kāds mums būs plāns. Es ticu, ka visu, ko mēs no savas puses darīsim, tad Dievs mums palīdzēs. Un kopā ar mums viņš piepildīs mūsu tās plānas. Dievs mums palīdzēs. Kopā ar mums viņš būs kopā ar mums visos mūsu plānos. Forši? Dievs būs kopā ar mums. Mēs sapņosim, un Dievs būs kopā. Jo Dievs mūs ir radījis no pasaules pašu sākuma. Pirmo cilvēku viņš radīja ticību. Un zin, ka cilvēks tic, ar viņam katru šūnu tic. Viņš tic viss, viņam tic. Yongi Cho, ziniet tādu mācītāju Yongi Cho? Nu to Dienvidkorejas mācītāju Yongi Cho. Viņam ir tāda grāmata, kur viņš ar vienu mediķu sadarbojās. Viņš tur satanī grāmatā, viņš sadarbojas ar vienu mediķu. Un viņš teica, ka ir fiziski pierādīts fakts, ja cilvēks saka, ka viņam kaut kas neizdosies, ja? Piemēram, neizdosies. Viņš vienkārši saka, viņam neizdosies. Visas viņa šūnas dod uz smadzenēm informāciju un informē
tam ķermenim atslābsti, man nekas neizdosies. Un tam cilvēkam nekas neizdodas. Ja tu visu laiku tā domās, ka tev neizdosies, tev arī nekas nekad neizdosies. Ja tā nejomā. Jo tev viss tas ķermenis, viss tev darbosies tā, un visām tām smadzenēm, tu sev tā būs ieprogrammies, ka tev tas nesanāks. Man tā bija. Es, kā braucu pa šoferu mašīnu, man tā bija. Es vienu lietu nevarēju izdarīt. Uz tādu bedru uzbraukt, es nevarēju jaunību. Jo es biju pārliecināts, ka man neizdosies. Zini, ir pārliecība, ka tev izdosies, bet var arī pārliecināties, ka tev neizdosies. Nepārliecinies, ka tev neizdosies. Vienmēr vajag otrā pārliecināties, ka tev viss izdosies. Ja tu būs pārliecināts, ka tev neizdosies, tev arī neizdosies nekas. Medicīnas tas ir pierādīts. Viņam pat nav spēks, viņš zaudē spēku pat to izdarīt. Viņam viss tās šūnas atslāpst, un viņš, kā grib to darīt, viņam vairs nav spēks pat to izdarīt. A, kad tu domā, izdosies, ka tev spēks un enerģija nav tā, un tev izdodas, tas saņemies. Tā ir. Šūnas viss darbojas, lai tev neizdotos, piemēram. Bet ja tev domā, ka izdosies, tad šūnas darbojas, lai tev atkal viss izdodas. Tāpēc nekad nedomā, ka tev nekas neizdosies. Ja tu gribi, lai tev izdodas, nekad nesaka, ka tev neizdosies. Tad tu zini, ka nekas tā arī tev nesanāks. Un ziniet, kā tas ir? Neesat ievērojuši boksā. Kā ir boksā? Jūs neesat ievērojuši, ka sākās boksa cīņa, tad pirms cīņas viņi nostājās viens otram pretī tie boksēm. Neesat tā ievērojuši? Paskaties internetā. Un skatās viens otram acīs. Viņi viens otram skatās acīs. Un uzvar ne tas, kurš ir stiprāks, ziniet? Bet uzvar tas, kurš jau no sākuma ir uzvarētājs. Kurš ir pārliecināts, ka viņš uzvarēs. Viņš paskatās acīs. Un viņš ir tik pārliecināts, ka viņš uzvarēs, un viņš uzvar, saprot, aiz savas pārliecības. A tas otrs, ja viņš kaut kur noraustās, vai kaut kas viņam nav tāda parca, viņš zaudē. Tas ir visās sporta veidos. Es jau to zinu, citiem ir uzvarētāji, viņi nevar saprast, viņi vienādi trenēs. Tie visu laiku uzvar, tiem nekā nevar uzvarēt. Un trenēs, un es nesanāk, ar tiem visu laiku uzvar. Nav ievērojuši, ja tāds cilvēks. Un kā viņam, tas pats mums tāds, tādī skeleti. Martins Dukurs, ja tāds ir, ja? Viņš vienmēr uzvar, pareizi. Nu, gandrīz, nu reti, ka zaudē. Pareizi. Viņam ir tāds uzvarētāji gars. Otrs brālis, un tāpat noteikti trenēs. Bet viņš tur pa piektām vietām. A tas visu laiku uzvar, visu laiku gandrīz. Cik jau 50 reizi viņš uzvarēs pasaules kausotās. Viņš ir uzvarētājs, saprot. Viņam ir tāds uzvarētāji gars, saprot. Viņš tic, ka viņš uzvarēs. Nu, viņš uzvar. Tas ir ļoti svarīgi. Un tā boksere, viņa jau pašā sākumā ir jau kā uzvarētā. Viņa tikai nostājas viens otram pretī un jau var teikt, viņi ir uzvarētāji. Tikai paskatoties viens uz otru. Svarīgs ir noskaņojums. Alise, atceries, svarīgs vienmēr ir noskaņojums, lai tu būtu uzvarētāji. Kāds tev ir noskaņojums? Tāpēc, ka cilvēks ir radīts ticīgs cilvēks, ticīgs. Un ziniet, kas pa lietu ir? Es jums pateikšu. Viņš jau tāds ir radīts, bet zini, kas vēl ir pa lieta. Vēlns arī to zina. Vēlns arī to zina, ka cilvēks radīts ticīgs. Pieņemsim horoskopus, piemēram. Pieņemsim horoskopus. Neviens nezina tavu nākotni, ja? Bet ko dara vēlns, ko dara vēlns? Viņš paņem tās zināšanas, to zināti, un izmanto, un pravieto, un nosaka tavu nākotni. Caur horoskopiem. Neviens jau īstenībā nezina, bet vēlns izmanto tā zinātni, to horoskops, tas viss tās zvaigznājas, viss tas, un caur to pravieto nosaka tavu nākumu. Ok, ilustrācija, tad jums izstāstīšu, kā tas ir. Es tā pārdomā vienu ilustrāciju, klausieties. Cilvēks brauc elektriskā vilcienā, električkā, no Jūrmalas uz Rīgu, brauc elektriškā zivs brauc, auns brauc vilcienā un vēzis brauc vilcienā. Un dzird pa rādio. Vēži, jums šodien ir slikta diena. Tagad klausīts. Pēc horoskopu sēž vilcienā, pēc horoskopu. Zivs, auns un vēzis. Un vēzis dzird pa rādio. Šodien vēžiem ir slikta diena. Vēzis izkāp no vilciena, apsēžas uz soliņa stacijā un uzsēžas košanai.
tā pielīp pie pakaļas. Vai, nu labi, ne pie pakaļas, nepārprotat, pie biksēm pielīp. Pielīp košļi. Un nevar dabūt nost. Paiet gabalī un pieskarās smargām. Nosmērē roku, zini, tās ar putekļiem. Iet un saka, tiešām šodien man ir slikta diena. Aiziet mājās un saskalbs visiem stāst, šodien man ir slikta diena. Viņš tā domā. Un viss tā arī notiek. Klausies. Kāpēc tā ir? Tāpēc, ka viss tavs organisms sāk strādāt, lai pievērstu tev visas sliktās lietas. Tev viss sliktais sāk pievērst. Tu sāk piesaistīt visu to slikto. Tu domā sliktas lietas, un tu neesi paši sev ievērojuši, ka tu negatīvi domā, ka tev viss piesaistās negatīvais slikts, viss tā piesaistās negatīvi. Un viss tā apkārtējā pasaule sāk tev to pierādīt, ka tas tā ir. Naiga tā, ka tu domā. Cits piemērs. Iet cilvēks uz draudzi, ja? Iet uz draudzi, nu, piemēram, svētdienas diena, iet uz draudzi, nu, ar sliktu garstāvokli. Nu, ne, ar to kā izkāps no gultas. Izkāps no gultas, un tad iet uz, uz draudzi, un ņem slikts garstāvokli. Un domā, man neviens draudzē nemīl, viņš tā domā. Pēkšņi viņam tās domas tā ienāk prātā, ka neviens viņu nemīl. Aizei, un tiešām iet arī draudzē, tas brālis, tas ticības brālis nesasveicinās ar tevi. Tieši tā. Un pēc tam vien tā māsa, kas tad arī draudzē sieši, nepaskatās uz tevi. Un beidzās tagad tas dievkalpums, pa visiem tur lūdzās, tur palūdzās pa visiem, a par tevi nepalūdzās. Nu jā, un tas sapratu, šodien tā sliktā diena man. Un tad tā padomāja. Neviens mani nemīl. Un dzīve neizdevusies. Nav tā, ka tu tā pieņem. Nav tā bijis, kad aiziet uz draudzi un tā iedomājies, ka neviens tev nemīl. Un tiešām tā, ka tu tā padomā, un neviens tev nemīl tenī dienā, ka tu tā. Nav tā, ka tu kādreiz esi gājis uz draudzi, kādreiz tā iedomājies, es tā. Ai, man šodien laikam neviens mani nemīl, kaut kā nav garstāvus. Un tiešām kaut kā viss notiek. Kaut kā novēršās. Tā kaut kā ir. Vienkārši tā jau nav patiesi, vienkārši tie meli, kam tu esi noticējis, saproti? Īstenībā jau tā nav, tie cilvēki jau tev mīl, vienkārši tie meli, kam tu esi noticējis. Tie Sātana meli, viņš tev to ir iestāstījis tavā galvā. Īstenībā jau tie cilvēki tev mīl, īstenībā. Bet tu vienkārši tam esi noticējis, mums tāds viens brālis no Skotijas, viņš atbrauc, aiziet uz draudzi, viņš ilgi nebija bijis pa draudzēm, viņš apsēžas un viņš sēž un saka, neviens pie manim šodien nepienāk, atceries, neviens pie manim nenāk klāt, es tur sēžu, neviens, es tik sen neesmu bijis, neviens man nepievērš uzmanību, bet es domāju, pats būtu gājis klāt, pats būtu sasveicinājis, pats būtu cilvēki, neviens jau no viņa nenovērsas, pats nogājis kaut kur stūrīt, te nosēžu un tagad domā, ka visiem tad jāskar viņam klāt, visiem viņam jabučo, zinu, un visiem viņam tagad. Kāds tu pats būs tādēļ, tad tev būs citi pareizi, ka tu pieies kaut kur maliņā nolīdis tur un sēdēs uz kādu ģīvi, neviens jau varbūt tas domās, ka tev nav labs garstāvoklis, viņa negrib tev traucēt, viņa pat uz neiet. A tu domā, neviens man nemīl, zini? Pats jau tā ir cilvēks, pats notic tiem meliem, īstenībā jau mīl tie cilvēki. Mēs visi esam ticīgi cilvēki un tikai svarīgs ir jautājums, kam tu tici labam vai sliktam pareizi. Var ticēt labām lietām, var ticēt sliktām, naiga tā. Var ticēt labām lietām, tādī pašā laikā tu var ticēt arī sliktām lietām. Un tu visu ticību var pagriezt arī slikto. Tāpēc mums jāmācās ticēt labam, pozitīvam, nevis negatīvam, nevajag ticēt negatīvām lietām, ticēt pozitīvam. Jo ticēs negatīvam, arī negatīvais piepildīsies tavā dzīvē. Bet tic pozitīvai, būs pozitīvais piepildīsies. Kam labāk? Pozitīvais, lai piepildās? Nu jā, vai negatīvais? Ne? Tāpēc, ko tu nākošā gadā sagaidi svarīgi? Sagaidi pasaules galu, bet zini, ka pasaules gals var pienākt katram cilvēkam. Nu ne jau kopējais pasaules gals, bet kad notik? Katram viņš ir savs. Es jau nesaku par jums, ka jums būtu. Bet katram ir savs. Katram vienreiz būs pasaules gals. Nav tā.
Mēs visi reiz nomirsim šeit zemes dzīves. Mēs visi tā ir. Vienreiz dzīvo Bībeli, saka, vienreiz cilvēks mirst. Pēc tam mūžība. Zemes ir vienreiz dzīvo, vienreiz mirst. Tikai jautājums, kā mēs nodzīvosim šo dzīvi, svarīgi saprast, kā nodzīvot. Superīgs ir tāds teiciens. Zini, kāds ir superīgs? Dzīvo tā, ja nu rītu nomirsti, plāno tā, lai dzīvot mūžīgi. Ja gadījumā tu rīt arī nomirsti, plāno tā, ka tu dzīvos mūžīgi. Un būs super. Dzīvo tā, ja arī nomirsti, plāno tā, lai dzīvotu mūžīgi. Porši? Lieli plāni tevi padarīs par lielu cilvēku. Mazi plāni par mazu cilvēku. Kāds grib plānus? Lielus vai mazus plānus? Lielus plāni par lielu cilvēku, maz plāni par mazu cilvēku. Mums ir jāiemācās plānot savu nākotni. Jāiemācās plānot. Kurš no jums ir saplānojis nākošo gadu? Ko darīt apmēram? Ir kaut kā saplānojuši. Bet tie ir malači, jau es saplānojuši. Bet es to darīšu, kad atbraukšu tādu mājas. Es ķeršos pie pilspaules klāt, un es tad jums pastāstīšu, ko es plānošu. Jūs arī to vajag plānot, bet tā ir jūsu izvēle. Es pastāstīšu, kā es to darīšu. Jo īstenībā tas ir jādara. Jo katrai ģimenei savu plānu, saproti? Katrai ģimenei savu plānu. Un ziniet, ka visi ģimenes plāni piepildās, ziniet? Un, kad mēs kopā ar sievu kaut ko esam saplānojuši, ziniet? Domās, un mums viss piepildās, ziniet? Daudz kas, pareizāk ir daudz kas piepildās, ko mēs saplānojam. Jo tad, kad tu saplānosi, ziniet, katra tava šūniņa, ziniet, tava organismā katra šūniņa visu darīs tā, lai tavs tas plāns piepildītos. Tu visu darīsi. Tu pats centīsies, pieņems lēmumu tā, darīt tā, lai tev tas plāns piepildītos. Dievs sanāks palīgā, protams. Tu lūksi un darīsi, pieņemsi lēmumu, un katra šūriņa cīnīsies par visu, lai tas plāns piepildītos. Un uzrakstīsim šodien tātad, kā un ko plānot. Gribat zināt, kā ir, ko es domāju, kā un ko plānot. Četri punkti. Būs jautājums, un pašam būs jāatbild. Pats uzdos jautājumu, pats uz to jautājumu tu atbildēsi. Pirmais būs, ko es plānoju, var pierakstīt, ja gribu, vai atcerēt galvā. Ko es plānoju priekš Dieva 2018. gadam? Ko es plānoju priekš Dieva 2018. gadam? Priekš Dieva. Ko mēs zinām? Ko mēs vispār zinām? Bībelē ir precīzi raksturvieta, tā kā mēs visi esam ticīgi cilvēki, tad es izlasīšu no Bībeles. Jo mēs neesam vienkārši cilvēki no ielas, mēs esam ticīgi cilvēki. Un raksturvieta no Bībeles ir Matejs 6:33. Bet zenieties par priekš pēc Dieva valstības un viņa taisnības, tad jums visas šīs lietas taps piemestas. Jaunā tulkojumā meklējiet vispirms Dieva valstību un viņa taisnību, tad jums viss pārējais tiks dots. Tātad, pirmkārt, kas jādara? Meklējiet Dieva valstību un viņa taisnību, tad jums viss pārējais tiks iedots. Bībele saka. Meklē Dievu, dzenies pēc Dieva, dari Dieva lietas, un Dievs tev viss iedos. Tev viss pārējais, jums viss pārējais tiks iedots. Bībele to saka, tas ir apsolījums. Ja mēs meklēsim Dieva valstību, mēs meklēsim Dievu valstī, tad mums viss tiks iedots. Ja mums būs pareizi motīvi, pareizas prioritātes, lūkšanas ikdien, Bībele lasīšana, slavēšana, dievkalpojuma apmeklēšanas, visas lietas, Dieva lietas, viss saplāno priekš Dieva, ko tu vari izdarīt, un Dievs viss tev piemetīs, visas pārējās lietas. Tev nevajadzēs pat īpaši teikt piepūlēties, lai ko sasniegt Dievs mūs svētīs. Un tas būs redzams. Zini, kas ir svētīts cilvēks, es izlasīju? Jūs zināt, kas ir svētīts cilvēks vispār? Ko? Es pat to nezināju, bet svētīgs cilvēks tūkojas tā. Cilvēks, kas citiem skauž.
Svētīts cilvēks ir cilvēks, kas citiem skauž. Tad kāpēc tad svētīts cilvēks citiem skauž? Tāpēc, ka viņam viss izdodas. Un citiem visiem skauž. Tāpēc, ka viņam viss, ko viņš dar, viņam viss sanāk. Un citiem visiem skauž. Tāpēc, ka viņam sanāk. Un latvieši skauž. Ja tev viss sanāks, visi tev skaudīs. Un tu būs svētīts. Svētīts cilvēks, kas viss nav tā, kas visiem skauž. Ka tev būs laba māja, man būs laba mašana, tev būs viss tur labs pīrs, labas sieva kādu, kuram, un visiem skaudīs. Bet tu būs svētīts. Es zinu, ka daudz svētīt cilvēku un skauž, tas Vladimirs Muņķānis ar Ukrainā, tas mācīties, viņam labi viss tur liels svētīs, skauž, vai, kā skauž, raksta internetā tik sliktas pa viņu lietas, tāpēc, ka skauž. Benijs Hīns tur skauž citiem, tas mācītais, viņam ir tur daudz liela ienākuma, stipra draudz, visiem skauž, tāpēc, ka viņi ir svētīti, un citiem skauž, un tad viņi raksta slikt kritiku, nav tā, ja no piksēm vien ārā, ja viņiem skauž. A ja tev nekas nebūs, tu sēdies kaut kādā, tad tev neviens neskaudis, viņi skauž tiem, kam labi. Ot, svētīti cilvēks, atcerieties! Svētīts cilvēks ir tūkojas, ka cilvēks, kas skauž citiem. Tas man patīk, ko es izlasīju to. Es pat brīnīju, jo no sākuma domāju, ko, bet tā ir realitāte, tā ir. Tas ir cilvēks, kam viss izdodas. Kāpēc viņam viss izdodas? Kāpēc arī viņam viss izdodas tam svētītam cilvēkam? Tāpēc, ka tu meklēsi pirmkārt debesu valstību un viņa taisnību, tu rakstīts, un viss pārējais tev tiks iedots. Piemēs, vecā tulkumā piemēs. Ja tu to darīsi, tāpēc jau tie lielie Dieva vīri, viņi to dar, un viņiem jau Dievs viss piemēt pareiz tās lietas. Un tāpēc viņi ir svētīti, un citiem skauž. Tāpēc, ka viņi ir svētīti cilvēki. Tas būs mājas uzdevums. Es tad viss izlasīšu, ka tālāk, kas tur viss būs. Mums jāapsežas mājas un jāatbild uz šo jautājumu. Ko es plānoju priekš Dieva 2018. gadā? Nu, ko var plānot? Es jums pastāstīšu tā piemēru. Ko var plānot priekš Dievu? Kā es domāju? Nu, piemēram, nākošajā gadā, ko var plānot priekš Dievu? Var aiziet, piemēram, pie kaimiņienes un pasanāt viņai evaņģēliju. Pasanāt evaņģēliju saviem radiniekiem. Vēl varbūt kādam uz sirds. Varbūt tev kāda grāmata ir mājās skapī, plauktā, kuru tu neesi lasījis, un kas ir ļoti laba grāmata, pamācuši, un tu to var izlasīt nākošā gadā. Man tā bija. Es vienu gadu, es nebiju lasījis nekādas grāmatas. Es ātri pasās, nebiju lasījis nekādas grāmatas, un man bija problēmas ar grāmatu lasīšanu. Un es domāju, nu kad es kādreiz dzīvē izlasīju grāmatas, visas grāmatas, ko es iesāku, nekad nepabeidzu, zinu. Skolā arī tā bija, un es tad pie savas mammas aizies, skatos plauktā. Ļoti bieza grāmata, šitik bieza grāmata. Un tā grāmata saucas Teodors Dreizers Ģēnijs. Jūs zināt, tad Teodors Dreizers tāds rakstnieks. Un tā grāmata Ģēnijs saucas. Šitik bieza, es nepārspīlos, šitik bieza. Un es domāju, es neesmu izlasījis, bet šito es izlasīšu. Bet īstenībā es apņēmos tajā gadā, kas būs, izlasīt to grāmatu. Es nolēmu un ieplānoju, ka man tā jāizlasa. Un ziniet, ka es sāku lasīt, cik interesanta grāmata bija beigās. Cik interesanta. Tā bija par dzīvi ASV un kā trūcīgs cilvēks kļuva par ļoti ietekmīgu cilvēku. Viņam nekas nebija. Viņš bija par teikt bombas. Viņš tur sāka tiegoties ar kaut kādām avīzītēm uz stūri. Un beigās kļuva par ietekmīgu cilvēku. Viņš bija par miljardēru tiek kļuva. Ģēnijs viņš kļuva. Tā grāmata sāca ģēnijs. Viņš nekas nebija, viņam pat radi nebija nekādi bagāti, viņš bija trūcīgs galīgi. Un tik interesanti tur bija lasīt, kā viņš visu, tas cilvēks visu tur izgāja cauri, visiem tad dzīves uzcelē, visu amerikāns. Realitāte, tas pelprakstīts cilvēku dzīves. Un es uz to potiku, es lasīju pilnīgi un izlasīju to grāmatu. Un es vien brīdi, es domāju, ka es nekad nebeigšu lasīt. Lasu, lasu, un vēl nemaz nav ticis šitādi gabaliņi. A tur vēl nolas, tik bieza, bet izlasīju. Tā izlasīju. Un zinu, kad es izlasīju, zinu, kā man bija sajūta, ka es viņu izlasīju to grāmatu.
Tas lielīgs sev pats, ne jau citiem es tur lielījos, bet sev tik priecīgs, ka es izlasīju to grāmatu. Bet tā arī gadrīz var teikt vienīgā, ko es izlasīju, izņemot Bībeli, es to esmu izlasījis. Bet nu bija, tev es izlasīju, toreiz es apņēmos. Un tā mums arī nākošā gadā mēs varam kaut ko apņemties un kaut ko izdarīt, ko mēs līdz šim neesam izdarījuši. Varam tā. Bet svarīgi mums ir, dievlietas mums ir svarīgi. Jo Dievs saka, meklēt vispirms Dievu valstību, viņa taisnību, tad jums viss pārējo iedos. Tātad pirmais jautājums, uz ko vajadzētu atbildēt, ko es plānoju priekš Dievu šajā nākamajā gadā. Un jāatceras, kas mums jāizdara. Bet jā, tiešām par to, ka mēs varam aiziet pie tiem tuviniekiem un par pasnāt evaņģēliju un uz draudz uzaicināt, tas būtu labs. Mērķis pareizi, priekš Dievu. Jau sāk to darīt. Brālēm, kaimiņu. Kā nu kurš kaut ko redzēs? Un ko mēs varam darīt vēl? Katru dienu domāt par tiem cilvēkiem, lūgt par viņiem, lūgt, sludināt viņiem. Iet ciemos mēs varam, draudzēties mēs varam ar viņiem. Un lai viņi kļūst, tie cilvēki, pats galvenais par Dieva ģimenes locekļiem. Būt forši, ka viņi ienāk Dieva valstībā, kļūt par Dieva pilsoņu. Un zini, un Dievs tev piemetīs visu tās pārējās lietas. Ja tu rūpēsies par Dievu lietām, pareizi, Dievs rūpēsies par tavām lietām. Nav tā, Ega? Tas pirmais punkts ir ļoti svarīgs. Ja mēs meklēsim Dievu valstību, viņa taisnību, tad viss pārējos punktus arī mums palīdzēs piepildīt. Ja mēs pirmo punktu piepildīsim, tad arī pārējos Dievs mums palīdzēs. Dievs tā saka. Viņš saka, ja tu paņemsi manu laiku, Dievs saka, es paņemšu tavējo uz sevis. Dievs saka, ja tu rūpēsies par mani, paņemsi manu laiku, priekš veltīs manu laikus, priekš manām lietām, es parūpēšos arī par tevi. Tā ir. Pirmais punkts ir ļoti svarīgs. Pirmais punkts. Un mēs noteikti to izdarīsim. Pareizi? Kā tu domāji? Izdarīsim kaut ko? Otrais punkts. Ko es plānoju priekš sevis? Pirmais bija, ko es plānoju priekš Dievu, otrais, ko es plānoju priekš sevis. Arī ļoti svarīgs punkts. Atcerieties, kas ir rakstīts Marka evaņģēlijā 12.31, ir tāds pants. Tur ir rakstīts par svarīgiem diviem baušiem, uz kura pamata tiek celts jaunās derības likums. Ziniet tos divus baušus? Kas ir pirmais bauslis? Lasam jaunā tūkumā. Un mīli kungu savu Dievu no visas sirds un visas savas dvēsmes, ar visu savu prātu un ar visu savu spēku. Un otrs šim līdzīgs, otrs, mīli savu tuvāko kā sevi pašu. Un par šiem abiem baušļiem augstāka nav. Tātad, Marka 12.31 pantā ir teikts, tev būs mīlēt savu tuvāko kā sevi pašu. Tātad, ja cilvēks neplāno priekš sevis, klausieties, ja cilvēks nākošajā gadā neplāno priekš sevis, viņš pārkāp bausli. Pārkāp šo bausli, jo viņš nemīl sevi. Tu rakstīji, mīl savu tuvāko, kā sev paši, tu nemīl sevi, tu nevar mīlēt tuvāko. Tuvāko mīl, mīl sevi, tuvāko sevi. Tu var mīlēt tikai tuvāko, kā sevi pašu. Ja tu par sevi nelūdz Dievu, tu grēko. Par sevi nelūdz Dievs. Ziniet? Cik nav dzirdēts, ka cilvēks saka, ka baznīcā nav mīlestības. Ziniet? Ko es jums pateikšu? Baznīcā viņa nekad arī nav bijusi. Visa mīlestība ir tevi. Baznīcas mūrī jau nav mīlestība, tad ir sienā. Visa mīlestība ir tevī. Un tāpēc mums jāatnes šī mīlestība uz to baznīcu. Mums tā mīlestība jāienestanī baznīcā. Kaut maza kripatiņa. Savu baznīcā nav mīlestība. Tāpēc jāmīl sevi. Neviens, atcerieties, neviens tevi tā neiemīlēs, kā tu sevi iemīlēsi. Tu zini, ka nevienam tu neesi tā vajadzīgs, kā tu pats. Sevi esi vajadzīgs.
Kā var mīlēt? Nav tā. Es atcerējos tam policiju. Nu? Līdz 40 gadiem es uztraucos, ko par mani domā citi. Pēc 40 gadiem es vairs neuztraucos, ko par mani domā citi. Bet 60 gados es sapratu, ka par mani nekad neviens nav domājis. Jā. Kā var mīlēt cilvēku, piemēram, kā tu var mīlēt cilvēku, kas kā nazi nogriez atsakās mīlēt sevi? Kā tu var mīlēt to cilvēku, kas atsakās mīlēt sevi? Var mīlēt to cilvēku, kas atsakās sevi mīlēt? Ko? Kā? Pats Dievs tev nevar mīlēt, tāpēc, ka viņš sniedz tev roku un saka, Dievs saka, es tevi mīlu, bet tu saka, es tam neticu. Kā viņš tev var mīlēt, tad tu atsakies sevi mīlēt? Dievs pat tev nevar mīlēt. Viņš saka, es tevi ļoti mīlu, Dievs saka, nu tā, es tam neticu. Nevar, tāpēc jāmīl. Pēc tavas ticības viss notiks. Zini, bet es ticu vēlnam. Es neesmu vienaldzīgs. Un viņš ceļ katru dienu plānus, kā man uzbrukt. Tagad tu noticēji tam, ko es tad pateicu? Cilvēki parasti tādām lietām notic. Bet, kad Dievs tev mīl, to cilvēki grūti. Ar tam, ka vēlnis pēc tevi ceļ plānus, tev grib iznīcināt. Tie cilvēki kaut kā viegli notic tam. Pareizai daudz reizi. Bet to, ka Dievs grib tev mīlēt un svētīt, un ka tevi eņģeļi apsargā, tam tu negribi ticēt. Nav tā daudz reizi. Ka Dievs tev mīl, ka tev Dievs svētī, ka tevi eņģeļi apsargā, tam cilvēki negrib ticēt. Bet to, ka vēlns, kā ir plāns par tevi, tev grib iznīcināt, to cilvēki tic tam daudz reizi. Tā ir. Tāpēc mīl savu tuvāko, kas sev paši. Viņš ir spējīgs, es tāsat, viņš ir spējīgs mīlēt savu tuvāko tikai tad, ja viņš ir spējīgs mīlēt pats sevi. Tā, mēram. Varētu tā būt arī? Pēc Bībeles tā ir. Mīlēt savu tuvāko, kas sev paši. Ja tu iemācīsies sev mīlēt, tu iemācīsies arī savu tuvāko mīlēt. Nu, tad jāraksta plāns par sevi. Tā otrais punkts jāraksta plāns par sevi. Vajag lūgties, saprast, svarīgi ir lūgties. Ja tu nelūdzies par sevi, tad tu grēko. Uzraksti lūkšanu par sevi savā plānā. Tas ļoti svarīgi, tiešām. Piemēram, ko var uzrakstīt lūkšanā? Alisi, ko var uzrakstīt lūkšanā par sevi? Kādu izglītību tu vēlies, piemēram, iegūt? Piemēram, es gribu iemācīties angļu valodu. Es varu uzrakstīt, es nākošajā gadā gribu iemācīties angļu valodu. Nu, piemēram, nu, katrs var kaut ko citu. Katrs var uzrakstīt. Katram ir kaut kāds sapnis varbūt. Varbūt kādam ir sapnis kaut kur aizbraukt. Nākošā gadā, kādā ceļojumā. Piemēram, zini, kāda pat ir piemēra, nu, kādas noras. Piemēram, ja cilvēks, es tā sapratu, nevar atrast priekš sevis 5 eiro, ja? Lai aiziet uz filmu. Viņš gaida, ka kāds viņu uzaicinās. Iedomājies, sēd meitene mājās un gaida, ka kāds viņus filmu uzaicinās? Nebūs poršs, pareizi. Vienkārši, es tās varu, ņem, ja tev ir kāda naudiņa un iekrājusies, ņem un ej, mīli sevi un ej un skaties. Negaidi, ka kāds tev aicinās. Tā tu vari nosēdēt nezinu, cik ilgi. Es esmu bezmaksas filmu. Jā, es esmu bezmaksas. Bet pietiek, es sapratu, sēdēt un gaidīt labākus laikus. Jo dzīve ir īsa. Dzīvo, jo dzīve ir īsa. Un mums ir jāsaņem labvēlīgas emocijas. Tāpēc tas ir ļoti svarīgs moments. Piemēram, ir cilvēki, kas kavējas. Es esmu viens no tiem, tāpēc es to saku. Es kavēju. Un, piemēram, tāpēc ieraksti savā plānā. Nākošu, kad es apņemšos vispār nekavēties. Un saprot, ja tu to apņemsies, tev arī tas izdosies. Centies nekavēties, piemēram, tev izdosies. Bet zini kāda mana sieva, es jums ātri izstāstīšu. Jūs jau laikam to dzirdējuši. Ir redz dzirdējuši to vai nav? Sintie, tas dzirdējis pāri, kāda viņa? Jā, drāk, visur grib aiziet. Tu dzirdēji, jā? Jā.
Es varēšu pastāstīt. Ja viņa, piemēram, brauc pie ārsta vai iet pie friziera, vienalga. Jebkur, kur viņai jābūt. Viņa nekad nesaka, cikos viņai jābūt. Nekad viņam to nesaka. Nekad. Klusē tā kā partizāns. Nekad nesaka. Piemēram, cilvēki, ja viņa jābūt pie zobās, viņa nekad nesaka, man cikos viņai jābūt. Es, ja paprasu, cikos jābūt, viņa man neatbild. Vienkārši nesaka. Nav tā. Un ar pieniem, piemēram, esam jau gatavi, jā, pulkstens viens, esam gatavi un braucam. Aizbraucam līdz tā vietai, kur tas zobārs, es prasu, Aiga, cikos tev ir jābūt, tas zobārs, viņa smaida. Trijos. A pulkstens tikai divi. Es saku, ko? Tā, divi. Pat nav citreiz, nemaz divi. Es dusmojos, un tur pat nav kafēnīca apkārt, zin, bet to zobārs nav, kur pat aiziet, varat tā iet, kādā kafēnīcā pasēdēt, zin, biķernieki, mešrīņķi. Tur pat nav, kur pasēdēt. Es saku, ko mēs tagad darīsim tur? Es saku, uzdēsim augšā sēdēs tur. Paldies Dievam, ka ir telefons, var palasīt bībeli, zin, taisi, tad palasi viņai bībeli priekšā to laiku, kādu stundu. Un bet citreiz tas zobārs paņem ātrāk, atver durvis, kāds nav atnācis, tad paņem ātrāk. Paldies Dievam, ka tā gadās. Bet šitā vienmēr. Pie visu kupēju. Bet īstenībā mana sieva man ir par svētību, jo es no viņas mācos. Es kaut kavējos. Viņa kaut otrādi viss man ir. Un tā mums kopā sanāk tāds, nu kā var teikt, kā ir, ko? Līdzsvars, sanāk līdzsvars. Jā. Tie plāno kaut ko uzvarēt 2018. Gadā. Un raksti to ticībā. Cintija, ka tu ir plāno raksti to ticībā. Saproti, ir spēks. Ticībā ir spēks. Uzvar kādu no saviem melniem punktiem, lai tas sliktais aiziet. Aiziet. Un plāno pārmaiņas. Pārmaiņas. Un tu redzi, es mainīsies. Tas, nu, tu redzi, ka kāda lietā tev nu, neiet, tā kā gribētos. Nu, pats jau zini cilvēks kādā lietiņā, kādā. Un mainīsies, tici. Es to sludinu arī pats sev šodien, pats sev. Es domāju, kādam arī jums nodrēs tas. Un ejam tālāk. Tātad, plānot priekš Dieva un priekš sevis. Un nākamais kā, kas varētu būt? Trešais? Kā es domāju? Priekš Dieva, priekš sevis? Priekš ģimenes. Kā tu to zināji? Es tā nepateicu. Tā domāju. Ja? Un trešais, ko es plānoju priekš ģimenes? Tīmotējiem 5:8 rakstīts, bet ja kāds negādā par savējiem, visvairāk par saviem mājas ļaudīm, tad viņš ir aizliec ticību un ir ļaunāks par neticību. No tā Bībele rakstīts. Lielis rakstvieti, man patīk šis. Jaunā tūkuma. Bet ja kāds par savējiem negādā, sevišķi par mājiniekiem, tas ticību ir atmetis un ir sliktāks par neticību. Kurš par sevējiem negādā, īpaši par mājiniekiem negādā, tas ir atmetis ticību un sliktāks par neticību, Bībele saka. Tātad, kas mums vienmēr vajag plānos ielikt visu, kas saistīts ar tavu ģimeni? Uz visiem laikiem atceries, tas ir ļoti svarīgi. Zinu, ko es jums pateikšu? Nu, tas jau varbūt tagad par to nedomāts, bet jā, kādreiz arī aizdomāties. Pirmēram, pirms nāves, ka pienāks, nu, pēdējā stundiņa, kad pienāks cilvēkam. Ziniet, ko es jums pateikšu, ka būs nu, tā pēdējā stundiņa? Tu nedomās par to, vai tu kādam tur Facebookā esi aizsūtījis apsveikumu, vai tu kādam draugos neesi uzrakstījis vēstulīti, par to nedomās. Vai tu biznesi kaut ko tu neesi izdarījis, vai tu botas jauns nenopirki. Pareizi, tu nedomās par to. Tu to nedomās. Tāpēc pēdējais tas laiks pienāks. Vienīgais, par ko tu domās, es jums pasaku, tu domās par savu ģimeni, par tuviem cilvēkiem. Nav tā? Nu tā iedomājies, varētu tā būt? Un kuriem tu kaut ko nepateici dzīvē? Kuriem tu nepastāsti pa Jēzu, tu domās? Ar kuriem tu neparunāji? Ar kuriem tu nepiedēvi? Tāpēc vajag visu izdarīt šajā dzīvē, lai nebūtu tāds pārmetums jau pēdējā stundiņā.
Pareizi, kaut kādā var rasties tādu. Un vai būs pavēlu, varbūt. Tāpēc mājinieki un tuvinieki ir ļoti svarīgi. Ir svarīgi saprast, ka ģimenes plāniem ir jābūt. Jāplāno, arī ģimenes svētki jāplāno. Kaut arī bērni lieli, Daini, bet ar Alises arī var plānot kaut kur aiziet kopā. Nu, tagad jau jūs esam kopā, bet vēl kaut kāds ar forši. Aiziet kopā kaut kur abi. Plāno, saplāno abi. Forši. Viņai būs prieks. Jo ģimene grib, lai būtu draudzīgi kopīgi. Lai būtu laimīgi. Zin kā, ir? Ja tu būsi prieks ģimenes kaut ko saplānojis, tu būsi arī patiesi pats laimīgs. Dzīve tev būs laimīga. Tad dzīve būs laimīgs. Jo laimīgs ir tas cilvēks, klausieties. Laimīgs ir tas cilvēks, kurš ir laimīgs savā mājā. Nav tā, Egri? Vislielākā laimē, ka tu esi laimīgs savā mājā. Ja tu neesi laimīgs savā mājā, tu var zīmēt, kāds sēns grib. Tu nekad nebūs laimīgs. Nav tā, man tā ir bijis. Es ir bijis man tā, kad īsti sajūka man tā ir attiecības arī. Iepriekšējās, es nebiju laimīgs savā mājā, tas ir šausmīgi traki, ja mēs laimīgi savā mājā. Pareizi, Egri. Tas ir ļoti slikti. Ja tu neesi, piemēram, precējies, tad es par ģimenes tā. Tu vari uzrakstīt īpašības, kādam jābūt tavai nākamai, piemēram, Dani nākamai sievai. Vai alis otrā sieviete plānot, kādai jābūt tavam nākamam vīram, tu vari saplānot. Ieraugi, domā, kādu sievi, kādam. Ja domāsi, tu tā vari izdomāt un fantazēt, domā, sapņo, kādu tu gribi. Un ja tev būs skaidrs attēls, priekšā, tu nekad kreiso sev otru pusīti nedabūs, dabūs vēl šitādi. Vai plānot, skatīties, domāt par to. Par to var parunāt citreiz, tas ir būs garš tēma, bet tēma atsevišķa, bet nākošais par to var arī parunāt. Tā ir tā kā ceturtā dimensija, tā grāmata, Jomičo grāmata ceturtā dimensija. Viss garīgais materializējās, ziniet, ka viss garīgais materializējās. Ir cilvēki, kas plāno. Pats otra pusīt, viņa ierauga, kā viņam būs sieva, viņš domā, to domā, domā, un tas viss notiek, viņa dzīve. Un tādu viņš dabū tieši, kā viņš domā, un pilnīgi precīzi, es dzirdēju, es darbu. Man ēgu, man jau arī bija līdzīgi, es tad būs pārāk garš, lai es visu to izstāstītu, kādreiz es izstāstīšu. Man arī viss tā bija, kā es iedomājos, viss tā notika. Un tad tu varēsi arī saprast, ka tas cilvēks ir no Dieva. Ja tu plānos un Dievs tev iedos, zini, to otru pusīti, tad tu zinās, tas cilvēks ir no Dieva. Svarīgākais, lai Dievs tev iedot to īsto cilvēku, tādu, kas ir no Dieva. Jo briesmīgi aprecēties ne ar to cilvēku. Nav tā, ka briesmīgi aprecēties, tu aprecēties ne ar to īsto. Vai atrast to cilvēku, kas ir no Dieva. Ir sevišķi draudzē, tad var aprecēties ne ar to cilvēku. Nedomā, kā atnāk uz draudz, ka visi, te ir arī dažādi cilvēki draudzē. Visi mēs esam ar trūkumiem, ar visām, no visādām lietām. Tāpēc ir laiks pavērot, padomāt arī. Nevar uzreiz tā, ka ieraugt, ir, o, ir, tas ir mans. Davai, ejam rīt uz zaks. Jo es vienmēr laikas nodzīvoju gadu, tikai pēc tam aprecējumies gadu. Mēs viens otru iepazinām gadu. Mūs jau pats teicināja, lai mēs ātrāk precāmies. Mēs viens domājam, vērojam. Vēl tur tā. Jā, jā. Un tālāk, ceturtais pēdējais punkts. Tātad, pirmais bija priekš Dieva, otrais bija priekš sevis, tad bija priekš ģimenes. Un ceturtais punkts. Kāds ir ceturtais, Aiga, pasaka priekšā. Ceturtais pēdējais punkts. Ko es plānoju priekš savas ekonomikas? Tas arī ļoti svarīgs jautājums. Nu, ekonomikas. Nu, tas ir finansēm, attiecībā, finansēm. Ko es plānoju? Priekš ekonomikas. Nu, priekš ekonomikas. Kā varola pateic citā vārdā? Ekonomikas, jā. Piemēram, ko es plānoju priekš evanģelizācijas, ziedot evanģelizācijas labā, to ar saplānu, ko tu nākošās plānoju. Tici
un to plāno un izdara. Un kas strādā, piemēram, ieplāno, ka tu mēnesi vai nopelnīsi 600 eiro, piemēram. Tu atradīsi tādu darbu, piemēram, nu, piemēram, es saku, tas nav man, varbūt nav tev, bet ieplāno, piemēram, ka tu mēnesi vai nopelnīsi 600 eiro, un tu redzēsi, Dievs atvērs tev visu debes kontus, es ticu, ja tu tā ieplānos, un viņš sāks darboties tavā dzīvē, un viss notiks tā, ka tu arī to sasniegsti, ja tu pēc to tieksies, ja tu tieksies pēc to. Un tu sāks domāt, kā lai tās finanses tev rodas, tu centīsies un spriedīs un domās, varbūt tev vajag kaut ko pārdot, varbūt tev vajag kaut ko tirgoties ar kaut ko, varbūt tev vajag kaut kur pastrādāt. Nu tā, ka tu vari izdomāt. Smadzenes ir, bet tu vari saplānot, kā tu vari, piemēram, mēnesī nopelnīt 600 eiro. Nu vai tā padomāt un var realizēt to cilvēku. Ja tu to zemapziņā pieņemsi, tas sāks darboties. Dievs nāks palīgā. Un apstākļi izmainīsies un jaunas iespējas tā radīsies. Es saku, jaunas iespējas. Un zin kā ir, mēs daudz kārt atsakāmies no iespējām, jo mēs neplānojam. Un mēs nodzīvojam pelēku un skumju dzīvi, tāpēc, ka mēs neko neplānojam. Ieba grāmatā 22-28 ir rakstīts. Ja kādu nodomu tu uzsāksi, tad tas tev izdosies, un pār taviem ceļiem spīdēs gaisma. Ja tu kaut ko nodomāsi, uzsāksi, Bībele saka, tev tas izdosies, un pār taviem ceļiem spīdēs gaisma. Ieiet grāmatā 22:28. Ja tu uzsāksi kādu nodomu, tad tas tev izdosies, un pār taviem ceļiem spīdēs gaisma. Tātad mājās mēs rakstīsim un atbildēsim uz tiem četriem jautājumiem. Tātad pirmais, ko es plānoju priekš Dievu 2018. gadā? Otrais, ko es plānoju priekš sevi 2018. gadā? Trešais, ko es plānoju priekš savas ģimenes 2018. gadā? Un ceturtais, ko es plānoju priekš savas ekonomikas 2018. gadā? Tie būs mūsu ceļi. Tie būs mani ceļi. Jūs jau varat piedalīties manā projektā, manās domās, manā tādī plānā. Un mēs plānojam, par kuriem ceļiem mēs iesim. Un mēs izplānosim, par kuriem ceļiem mēs iesim. Un ziniet, un ja tu izplānosi, es jums pateikšu, ej, Alise, ja tu to izplānosi, tavā dzīvē iedegsies gaisa. Iedegsies gaisa. Un ja tev ir kāds negatīvas lietas, ja tavā dzīvē, negatīvas lietas, jā, piemēram, negatīvas lietas. Ja tas bija, tās bija tā slepenība, tad tagad nestās gaismā. Un par to slikto izlēju gaismu tagad. Izlēju gaismu. Jo tu vairs nebūs iepriekšējais cilvēks. Tu mainīsies. Ja kaut kas slikts, lietas ārā visu saka, mēs lūksim, gavēsim, lai tas sliktais aiziet un izlēju gaismu. Un Dievs tev palīdzīs. Tas ir svarīgs moments. Jo tu tā rakstīsi, ko nolēmsi, tas tev izdosies. Un tavus ceļus apspīdēs gaismu. Ieba, Dievs, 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 astaņi. Alleluja, pareizi. Alleluja. Kad mēs aizesim mājās, tātad mēs uzrakstīsim plānu un lūksim pēc plānu. Lūksim arī, uzrakstam to visu, ko es tad teicu. Tad četrām lietām, un jālūdz, arī jālūdz, jo lūkšanām ir spēks, lai tas viss piepildās, ko tu tur uzrakstīji. Un mēs lūksim, pirmkārt, arī zinu, ko es vēl jums pateikšu svarīgi. Neaizmirsīsim pateikties Dievam par 2017. gadu, par šo gadu. Vai ne? Šo vakar pateiksimies Dievam, paldies par šo gadu, nebija slikts pareizi. Paldies, Dievs, ka tu biji kopā ar mums. Mums iepriecināja daudzās lietas, kas ir forši. Un nu, lūksim par nodomiem nākošajā 2018. gadā, par saviem plāniem. Un tagad mēs būsim uzrakstījuši, mēs zināsim, par kādiem ceļiem mums iet. Jo mēs esam ticīgi cilvēki. Mums jāsaprot šīs patiesības un jāpraktizē. Un mēs redzēsim lielus rezultātus 2018. gadā. Un jūs, ko visu būsiet uzrakstījuši, jūs varat uzrakstīt vienu konvērtiņu. Nelikt atvilknē pie savām pasītēm. Un lūgt visu laiku
par tām lietām, un tu paskatīsi 2018. Gada beigās un atver vaļā, ko tu tur sliekties, vai tas piepildījās? Interesanti. Nebūtu interesanti paskatīties, vai viss, ko tu tur sarakstīji, tas viss piepildīja. Un būs Porsche, tu atvērsi vaļā, jā, viss tas, ko es tur uzrakstīju, un piepildījies. Bet tu visu gadu nejūsi to, lai tas piepildās. Tici lūdzu, tici lūdzu. Nevajag jau likt tādus plānus, ko tu nevar realizēt, apmēram tā. Lai tu saprati, ka tu arī vari to izdarīt, lai tu centies, lai tev viss šūniņas tev strādās, lai tas notiek. Viss tavs organisms ticēs, bet tic labām lietām, nekad neraks sliktu kaut ko. Tad arī sliktais piepildīsies, zini? Vēlns kopē Dievu arī, viņš arī piepildīs. Ja tu ticēs sliktiem, arī ticēs sliktais viss piepildīsies. Nekad netici sliktām lietām. Sliktām lietām nevajag ticēt, tici labām. Nešaubies un tic. Tie, kas šaubījās, viņi neiegāja absolūtās zemē. Iegāja tikai tie, kas ticēja un nešaubījās. Jozo un Kalebs iegāja. No tiem, kas izgāja no Ēģiptes, iegāja absolūtās zemē. Tāpēc, ka viņi nešaubījās un ticēja. Dievs meklē Jēzus ticību šeit uz zemes. Staigā par šo zemi un skatās, kā viņi ticīja. Un tās Dievam patīk. Viņam patīk ticēt, ka mēs ticam. Ticam un daram. Un viss notiks. Ticība ir darbības vārds.